VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā. Nacistu okupācija. Latviešu elite pretojas. Mazāk ar ieročiem, vairāk ar spalvaskātiem. Cik Latvijai bijis neatkarības deklarācija? Un cik prezidentu? Neticams stāsts. Daudzi to dzirdēs pirmoreiz. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Latvijas tauta, pārņēmusi suverēno varu no svešas varas atbrīvotā Latvijas valsts teritorijā un atjaunojusi Latvijas republiku kā suverēnu valsti. Latvijas satversmes sapulces 1922. Gadā pieņemtā Latvijas republikas satversme no šīs dienas līdz satversmes reformai iedarbojas atbrīvotajā valsts teritorijā kā atjaunotās Latvijas republikas pamatlikums. Tā sākas deklarācija par Latvijas valsts atjaunošanu. Lai tā būtu mums zināmā 4. Maija deklarācija, pieņemta šeit, mūsu likumdevēju namā, padomju ēras norietā? Nē, tā tapusi ir pie vācu okupācijas 44. Gada 8. Septembrī. Un daudz klusākā vietā kaut tepat blakus – Rīgas Romas katoļu arhidiecēzē – bīskapa Jāzepa Rancēna dzīvoklī. Ar šo aktu pat tika atjaunots Latvijas valsts prezidenta amats. Par prezidenta vietas izpildītāju saskaņā ar satversmi kļuva pēdējās Ulmaņa apvērsuma atlaistās Saeimas priekšsēdētājs Pauls Kalniņš. Taču pasaulē par to nebija lēmts uzzināt. Un pat ne Latvijas tautai. Vēsture atceras deklarācijas, kas bijušas sākums kam jaunam. Šīs bija beigas. Sākums ceļam, kas noveda pie neveiksmīgā mēģinājuma atjaunot neatkarīgu Latviju, bija gadu iepriekš. 43. Gada 13. Augustā, vēl klusākā vietā Torņakalnā, tika dibināta Latvijas centrālā padome. Organizācija, kas bija iecerēta kā pretošanās kustības avangards, visu brīvību balstošo spēku vienotājs. Kā jau nelegāli pagrīdnieki, LCP pulcējās galvenokārt dzīvokļos. Šai namā mita agrākais Zemnieku savienības politiķis un Latvijas bankas padomes priekšsēdētājs Adolfs Klīve. LCP dibināja 4 agrāko partiju pārstāvji – no Zemnieku savienības, Demokrātiskā centra, Sociāldemokrātiem un Kristīgo zemnieku un katoļu partijas. Pēdējā saimā tām kopā bija 49 no 100 vietām, tamdēļ LCP sevi uzdeva par leģitīmu tautas varas pārstāvi. Valstisku autoritāti piešķīra arī fakts, ka starp dibinātājiem bija pēdējās saimas 3 prezidija locekļi – priekšsēdis Pauls Kalniņš un abi viņa biedri Kārlis Pauļuks un Jāzeps Rancāns. Atšķirībā no kolaborantiem, kas baigajā gadā kalpoja Staļinam vai tagad nacistiem, LCP noliedza abas okupācijas. Tās mērķis bija 18. Gadā proklamētās demokrātiskās Latvijas valsts atjaunošana. Jau 43. Gadā bija paredzama Hitlera sakāve, tāpēc LCP cerēja uz piemērotu brīdi. Kad krievi uzbruks un vācieši atkāpsies, īsā varas vakumā pasludināt neatkarību un noturēt pozīcijas ar visu tobrīd pieejamo latviešu bruņoto spēku palīdzību. 40. Gada Ulmaņa mīkstā padošanās bija rūgta mācība. Šoreiz politiskā elite bija gatava kauties. Vēsturē iegājuši divi lieli LCP darbi. Pirmais – bēgļu laiva akcija uz Zviedriju, kas izglāba 2500 cilvēku. Otrs – 44. Gada 17. Marta memorands, ar ko nacistu varēja tika pieprasīta Latvijas valsts atjaunošana. Mums ir divi ienaidnieki, un mums nerūp, lai krīt viens no tiem, bet gan lai abi krīt. Jo tas, kurš paliks pāri, mužņauks pēdējais. Kara un okupācijas spaidos tā bija liela drosme. Memorandam pievienojās teju 200 redzamāko latviešu elites pārstāvju. Pie parakstiem biežāk minētais vārds bija bijušais. Bijušie deputāti, ministri, sūtņi, senatori, redaktori, komandieri, direktori.
Kaut LCP bija izteikti politiska organizācija, par tās iedvesmotāju un līderi kļuva ar politiku iepriekš nesaistīts vīrs. Universitātes tiesību profesors, pirmā valsts prezidenta Jāņa Čakstes jaunākais dēls Konstantīns Čaksts. Tāpat kā tēvs, pārliecināts demokrāts. Tieši pateicoties Čakstes apolitiskumam un autoritātei, LCP spēja vienot agrāk nesamierināmus politiskus konkurentus. Tomēr pat tad. Par spīti kopējai cīņai, latvieši neiztika bez maziskiem cīniņiem savā starpā. Juridiskas ķildes LCP bija ar vēl aktīvajiem Latvijas sūtņiem ārvalstīs. Sūtnis Zviedrijā Valdemārs Salnais pats bija mudinājis organizēt pretošanās kustību, taču apšaubīja LCP tiesības uzstāties kā valsts varas pārņēmējiem. Ulmaņa valdība īsi pirms okupācijas par ārkārtējo pildvaru nesēju bija iecēlusi sūtni Lielbritānijā Kārli Zariņu. Un Zariņš ar Salno nebija mierā, ka tagad šīs pilnvaras piesavinās citi. Vēl skumjāka bija sociķu destrukcija. Kaut paši bija LCP dibinātāji viņa noraidītās memorandu, jo iepriekš bija uzrakstījuši citu līdzīgu. Agrākais LSDSP priekšsēdis Pauls Kalniņš taisnojās, ka zem LCP memorandu parakstījies nevis kā sociāldemokrāts, bet saimas spīkers. LCP kompānija bija raiba. Viens no sociāldemokrātiem, kurš memorandu neparakstīja, bija Paula Kalniņa dēls Bruno Kalniņš, aktīvs LPSR marionešu valdības atbalstītājs. Toties parakstīja vīri, kas vēl nu pat kā Latvijas atbrīvotāji bija sveikuši Hitleru. Visā zemē valda prieks. Tauta pateicas varonīgai vācu armijai un viņas vadonim par doto iespēju atkal uzsākt jaunu dzīvi. Ģenerālis Werners Töpfers un bijušais ārlietu ministrs Ludvigs Sēja nacistu okupācijas sākumā sūtīja telegrāmu uz Berlīni, lai izteiktu visas latviešu tautas vārdā pateicību slavas vītajai vācu armijai, bet jo sevišķi lielajam un uzvarām vainagotajam vācu tautas un visu indoģermāņu tautu pirmajam cīnītājam Adolfam Hitleram. Latviešu izbisīgā mētāšanās, meklējot draugus pie visām lielvarām, labi ilustrē kara laika haosu, apjukumu un cerību naivumu. Izolēti no pasaules, mēs neizpratām lielās politikas procesus. Viss LCP plāns bija būvēts uz smiltīm, uz cerību, ka Staļinu palīdzēs atturēt rietumu sabiedrotie. Nebūtu iebildumu, ja Latvijā ienāktu amerikāņu vai angļu, vai kādas neitrālas valsts, piemēram, Zviedrijas bruņotie spēki. Šādu okupāciju iedzīvotāji aktīvi atbalstītu. Tā rakstīja Čakste sūtnim Salnajam 44. Gada pašā sākumā. Tikko bija beigusies Teherānas konference, pirmā, kur augstākajā līmenī satikās trīs lielie sabiedrotie – ASV, Lielbritānija un PSRS. Viņiem tolaik bija viens kopīgs mērķis – Hitlers. Baltija? Jā, formāli amerikāņi un briti Baltijas iekļaušanu PSRS neatzina. ASV prezidents Roosevelts pat solīja personīgi runāt ar Staļinu no augstas morāles principiem. Teherānā viņi tiešām satikās privāti. It kā jokojot, Roosevelts izmeta, ka Baltijas dēļ, protams, nekaros, bet tūlīt būs jaunas prezidenta vēlēšanas, un viņam rūp baltiešu izcelsmes vēlētāji. Tāpēc Baltijas tautām vajadzētu ļaut pašām izlemt, vai tās vēlas atgriezties PSRS. Staļins brīdījās. Kāpēc cara laikā amerikāņi neprasīja Baltijas atdalīšanu no Krievijas? Trīs lielvēras bija sabiedrotie kopš 41. Gada. ASV un Lielbritānija bija rosinājušas Atlantijas hartu. Skaistu deklarāciju atdot brīvību visām tautām, kas to vardarbīgi zaudējušas. PSRS hartai pievienojās ar nosacījumu, ka ir jārespektē tās 41. Gada robežas. Tātad iekļaujot Baltiju. Britu premjers Čērčils mudināja Rūzveltu neiebilst. Čērčila ārlietu ministrs jau 41. Gadā paziņoja. Šobrīd Britu valdībai Baltijas valstis neeksistē. Sūtņi, kas vēl eksistē Londonā, saglabā savu statusu tikai aiz laipnības. Nākamajā lielvaru konferencē Jaltā 45. Gada sākumā lielākā izmaiņa viņu pozīcijās bija tā, ka kopbildē Čērčils ar Staļinu bija apmainījušies vietām. Par Baltiju viss pa vecam. Britiem un amerikāņiem bija jauni reālpolitikas apsvērumi. Dabūt PSRS piekrišanu ANO dibināšanai. Tāpēc Staļinam atdeva visu Austrumeiropu, bet Baltijas okupācija turpināja neatzīt tikai uz papīra. Kā tad ar labo Zviedru okupāciju? Cerības uz kaut ko tādu bija vēl naivākas, pat absurdas. Zviedru kara laika politika atgādināja slaveno Zviedrujiem sviestmaižu galvu. Atšķirībā no klasiskas maltītes, kur kontaktēties var tikai ar tuvākajiem galdabiedriem, ēšanas stāvus ļauj būt ar visiem. Tieši to Zviedri darīja. Nospļāvās uz savu deklarēto neutralitāti un
cienāja visus. Atzina Baltijas valstu okupāciju un atdeva krieviem baltiešu zeltu un sūtniecības. Vāciešiem deva vagonus rūdas ieguvēju un ļāva pārvietot karaspēkus ar savu zemi. ASV un britiem atdeva internetu uz karavīrus, apmaiņā pret tehnoloģijām. Baltiešiem vienīgā palīdzība bija bēgļu uzņemšana. Jau kara vidū zviedri rēķinājās ar krievu uzvaru un savu pēckara ekonomiku plānoja ap PSRS kā galveno tirdzniecības partneri. Nazdarovje! Tikmēr Latvijā pretošanās kustība nevedās. Drīz pēc drosmīgā memoranda nacisti arestēja LCP priekšsēdi Čaksti. Viņa vietā stājās ģenerālis Tepfers. Vēl 44. Gada vasarā Drudžaina tika meklēta iespēja pasludināt neatkarību un sākt sacelšanos, taču to izjauca pēkšņā krievu ofensīva no dienvidiem. Gaidītais varas vakums neiestājās. LCP arī nekļuva par visaptverošu pretošanās vienotāju. Daudzi pagrīdes izdevumi un partizānu grupas darbojās atrauti un haotiski, un par LCP esamību pat nenojauta. Šo politiķu stiprā puse bija deklarācija rakstīšana, nereāla karošana. Gaistot cerībām par Latvijas glābšanu, elite arvien izmisīgāk glābās pati. Viņu plāni sabirza driskās starp abu okupantu dzirnakmeņiem. Arī 8. Septembra neatkarības deklarācija bija izmisuma solis. Pēdējā LCP sēde Rīgā, pēc kuras jaunpasludinātais prezidenta vietas izpildītājs uzreiz bēga uz Zviedriju. Nacisti Kalniņam nogrieza ceļu un laivu novirzīja uz Vāciju. Drīz pēc tam Kurzemē neutralizēja vienīgo LCP lojālo bruņoto vienību ģenerāļa Jāņa Kureļa grupu. Krievi nacistu darbu turpināja. 45. Gadā izsvēpēja vēl pēdējos Latvijā palikušos LCP aktīvistus. Vēlāk arī nacionālos partizānus. Profesoru Čaksti nacisti turēja apcietinājumā koncentrācijas nometnē Polijā. 45. Gada ziemā, kāda sakritība tieši Jaltas konferences laikā, ieslodzītos dzina no vienas nometnes uz citu. Čaksti ceļu neizturēja un 22. Februārī mira. Viņu apraka ietītu segā. Tā paša gada 26. Augustā, kā kara bēglis sabiedroto okupētajā Austrijā, mira arī Pauls Kalniņš. Nošķirts no pārējiem LCP biedriem, kas bija izmētāti dažādās trimdas zemēs. Vēl dažus gadus šīs grupas paretam pulcējās, taču bez cerībām atgūt zudušo dzimteni Latvijas centrālā padome izdzīs. Pēc Kalniņa nāves valsts prezidenta aizvietotāja pilnvaras pārņēma bīskaps Jāzeps Rancāns. Arī viņš bija devies trimdā un par Latviju runāja gan Vatikānā, gan ANO, gan Parīzes miera konferencē. Velti. Mūža pēdējos gadus viņš klusi aizvadīja kā kapelāns katoļu māsu klostera veco ļaužu mītnē, ASV. Pilsētu pie Mičiganas ezera sauc Grand Rapids, lielās krācas. Vai amerikāņu vecīši nojauta sava dvēseļu gan īpašo statusu mazajā aizjūras valstiņā Latvijā? To bija aprijušas 20. Gadsimta vēstures lielās krācas.